Civilās aviācijas aģentūra nodrošinās, lai civilā aviācija būtu pasargāta un lidmašīnas lidotu drošā attālumā no raķešu šaušanas rajona. Gaisa telpa virs tā būs slēgta. Tā ir standarta procedūra. Taču, kā Panorāmai atzīst civilās aviācijas aģentūras direktors Māris Gorocovs, šādi ierobežojumi mēroga un ilguma ziņā ir pirmo reizi. Šāda veida mācības notiek periodiski, bet šis gadījums tādu uzmanību ir izpelnījies no diviem iemeslu dēļ, tas ir no mūsu viedokļa raugoties, teiksim, savu izmēru ziņā, jo sākotnēji tā pieteiktā lidojuma zona skāra vairāku trašu kruspunktus, un tur tā ietekme uz civilu aviāciju būtu ārkārtīgi liela. Mums izdevās, runājot ar Krievijas pusi, panākt to, kad viņi maina to vietu, teiksim, atbrīvojot šos trašu kruspunktus, tādā veidā to iespējamo negatīvo ietekmi mazinot. Un otrs, viņš ir ļoti ilglaicīgs, šis process. Pārsvarā šādu veidu mācības ir īslaicīgi, bet šeit ir 3 dienas no 6 rītā līdz 6 vakarā. Teiksim, kad ļoti liels gaisa telpas elements, kur diezgan dzīves satiksmi tiks bloķēts lidojumiem civilai aviācijai. Nedomāju, ka kaut kādu būtisku ietekmi uz savas ādas jutīs pasažieri, jo šāda veida pieprasījumi un ierobežojumi tiek noteikti vismaz 7 dienas pirms plānotās aktivitātes sākuma, teiksim, kas dod iespēju aviosabiedrībām savus maršrutus un savus lidojumu laikus attiecīgi salāgot, tā lai pasažieri nebūtu ietekmēti. Šaušanas augstums ir no ūdens virsmas līdz 18 km augstumam. Lidmašīnas tajā vietā lido apmēram 10-11 km augstumā. Tas nozīmē, ka šis rajons būs jāaplido. Tiksim, to var darīt savlaicīgi, jau esot labā attālumā no tā, ka lai šī ietekme būtu minimāla. Saprotams, ka aviosabiedrībām tas būs paaugstināts izmaksas, jo tomēr tas lidojuma attālums palielināsies, respektīvi. Bet, nedomāju, ka pasažieri cietīs daļu tā. Redzēs, tā kā šādu veidu mēroga aktivitāte notiek pirmo reizi, mēs visu tam sekojam līdzi, un pēc šīm mācībām tad arī redzēs, kādas secinājumus no tā varēs izdarīt.